Re! Viss ēters ir te! Piektais startotiskais Baltijas jūras koru konkurss šogad Dzintaru koncertzālē pulcēja korus no Igaunijas, Zviedrijas, Polijas, Somijas un Latvijas. There were only six choirs, but after the break of the Šeit bija tikai seši kori, bet pēc pandēmijas pārtraukuma tas ir labs rādītājs. Visi šie kori parādīja ļoti labu uzstāšanās līmeni. Esam ļoti priecīgi. Pat tiešām brīnišķīgs konkurss. Mēs esam ļoti apmierināti par programmu, par konkursa emocionālo pusi, par draudzību, par visu organizatorisko darbu. Izvēle nav viegla, jo līmenis korim ir ļoti augsts. Cenšamies pieņemt vislabāko lēmumu. Noslēguma koncertā, kas vienlaikus bija Grand Prix fināls, uzstājās pieci kori, katrs atskaņojot trīs skaņdarbus. Tikai viens no tiem drīkstēja atkārtoties no obligātās vai brīvās izvēles programmas, un tikai viens no skaņdarbiem drīkstēja būt ar pavadījumu. Visi, kas parasti piedalās, viņi nāk tomēr jau ar kaut kādu savu skaistumu, savām kaut kādām vērtībām. Vienkārši tās ir tādas prioritātes, ko tad tu īsti izvirzi priekšplānā, teiksim, vai šī gadījumā šī vokālā māksla, tad varētu domāt, vai tas ir ļoti tāda profesionāls noskolojums, vai tas ir tiešām cilvēcisks izpaudums. Tad es vairāk esmu tajā frontē, kuri labprāt tieši šo izpaudumu personību, šo, ko mēs sakām, dvēseli, šo garīgumu, teiksim, tādu īstu izjust. Trīs dienas jūrmā pildīja kora dziesmas, dāvājot klausītājiem bezmaksas iespēju iepazīt katru kora īpašo skanējumu. Ļoti patīk un ļoti jauka kāds pasākums tiek saorganizēts. Un tiešām tas ir to vērts atnākt visiem noklausīties. Saviņo, man tas vienmērīgais plūdums un tā un kaut kas tur atgādina jūru, kā mēs esam jūrmalā, jā. Visvairāk Laura piektajā startautiskajā Baltijas jūras koru konkursā plūca kors no Zviedrijas. Žūrī par labāko atzina gan pašu kori, gan viņu diriģenti Kerstinu Bergisonu. Es domāju, ka jūs nevarat pabeigt mūziku. Bet konkursa situācija liek daudz vairāk fokusēties un koncentrēties, ieguldīt darbu, lai to sasniegtu. Vienlaikus tas dod daudz zināšanu par sevi kā kora dalībnieku un par visu kolektīvu kopumā. Tas ir svarīgi, lai tiektos augstāk un augstāk un mīlētu mūziku ar vien vairāk. Otrā vieta konkursā jauktajam korim Ventspils, kur vadītājs jau par sasniegumu uzskata spēju pēc divu gadu pārtraukumu atkal sapulcēties mēģinājumos un mērtiecīgi piedalīties konkursā. Konkurss tas ir ļoti būtiska kora sezonas daļa. Tas ir tāds, tā kā, jebkuram sportistam gribas aizbraukt uz olimpiādu. Tas ir tāds sportisks un māksliniecisks apvienojums. Koru mūzika Jūrmalā baudīja Aneta Lesīte un Jānis Verdens no Latvijas televīzijas.